Re, viss ēters ir te! Mēģinām filmēt, kā aizvesti projām divi apkārt bēguļojuši zemnieki, kas uz laiku ir slēpušies Stendera muižā. Viņi mums ir tāds paralēlais stāsts. Bet stāsta virsraksts ir augstas gudrības grāmata no pasaules un dabas. Tādu nosaukumu savai grāmatai 1774. Gadā deva Sēlijas zemnieku apgaismotājs Gotthards Friedrichs Stenders. Un tāds nosaukums ir arī Lāsmas Bērtules filmai, kurai šajās dienās Etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā ir uzsākts darbs pie otrās daļas filmēšanas. Mums īstenībā ir diezgan klasiska spēle filma. Mums ir centrā ir Stenders kā galvenais varonis. Mēs vadamies pēc grāmatas tekstiem par Stenderu viņam apkārt dzīvojušiem latviešiem. Pirmajā daļā tiek stāstīts, kā vecais Stenders raksta savu fundamentālo darbu. Šobrīd topošā daļa pievērsīsies viņa attiecībām ar latviešiem. Filmā viņu prototipi ir atrasti Stendera grāmatā, piemēram, kaķa, kas šajā epizodē nolād muižas sargu. Smuli! Lai Dievs tevi nokasa kā rotku! Bet viņi ir tavi. Tāma gados, kura zina īstos vārdus, kas ir jāsaka, lai kunga prāts paliktu mīkstāks un maigāks pret nabaga cietējiem. Jā, es viņiem dodu līdzi tos spēka vārdus. Savukārt vecā Stendera lomu atveido galīgi ne vecs un galīgi ne vīriešu dzimuma aktieris. Es apgaismoju mainticīgo latviešu tautu un stāstu lietu būtības, kādas viņas ir. Un tad pēc tam vēlāk, kad kļūstu vecāks, tad skatos jau, kā viņi to ir sapratuši un paši interpretē. Kā režisors, tā arī filmas operators ir viena no retajiem Latvijā, kas filmēšanai izmanto melnbaltu 16 mm kino lenti. Tādēļ arī augstas gudrības grāmata tiek ekranizēta tieši šajā tehnikā. Tā attēla kvalitāte. Viņa varbūt tur nav izšķirtspējā vai krāsu dziļumā. Tik īpaši mūsdienās pie digitālajām kinokamerām, kas ir jau ļoti tālu nokļuvušas, bet tur ir kaut kas specifisks tajā ir, ko ir grūti replicēt ar digitālo. Filmas operators lēš, ka abu filmu izeju materiālam tiks izmantotas 35 buņķas, jeb vairāk nekā 4 km lentes. Filmēšanas darbi ir tikai sākušies. Un pie skatītājiem augstas gudrības grāmata no pasaules un dabas divu sēriju versijā varētu nonākt nākamgad. Jānis Lācis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.